Bet jogi, man te ir jautājums. Šitiem nevajag labāk. Bet tu gribi iekšķi. Tu ir tas nedzēr. Tā bija godājums. Tu kļāvi, tur, kur var redzēt, ka kārtīgs saimnieks saimnieko un tur godā zemes dārba. Protams, to sauc āre, un visstrāšņākā āre ir Aizkraukles novada Pļaviņās. Vadītāja Agita Lindenbergā. Aplausi! Thank you.
Yeah.
Paldies, paldies Ārai, un mums ir tik liels prieks, ka mēs ļoti divas pateicības par jūsu dziedājumu.